Dalīties pieredzē, iedvesmoties un mācīties citam no cita. Ar šādu mērķi nu pat Rūgājos tikās pedagogi no visas Latvijas, lai vērotu mācību stundas procesu sākumskolas klasēm, identificējot labo praksi pilnveidotā mācību saturu un pieejas ieviešanā, savukārt pēc tam diskutētu par redzēto. Ir ļoti svarīgi, lai kādu kopēju lielu darbu izdarītu, ieraudzīt paraugu, kā to dara. Jo arī skolotājs šodien stundā rādīja savu piemēru, kam sekoja skolēni, rosināja, kā viņi to varētu darīt, un līdzīgi ir arī ar skolotājiem. Ja skolotāji redz, kā procesu organizē citi skolotāji, viņi uzreiz savās galvās saliek to, es savā skolā varētu darīt tā, šeit ir ļoti laba lieta, šeit ir jaunās pieejas lietas, piemēram, atgriezeniskā saite, tieši mācību procesā, stundas sasniedzamais rezultāts, šī skolotāja to noformulē šādi un šajā brīdī es to paņemšu kā piemēru, kā es varētu darīt savā skolā. Rugainodu vidusskolas skolotāja dalās pieredzē par mūzikas mācīšanu Rugājos un par to, kā mēs gatavojamies jaunā mācību satura ieviešanai mūzikā. Mūzika tāpēc, ka mums ir ļoti labs mūzikas kabinets, kas ir aprīkots gan ar pašvaldības līdzekļiem, gan divu projektu rezultātā. Un līdz ar to mums ir arī ar ko padalīties pieredzē gan par šo te materiāltehnisko resursu sagatavošanu, sagādāšanu un, protams, arī profesionāli mūzikas skolotāji. Es domāju, ka mēs esam diezgan interesanti ar to pārējai Latvijai un citiem skolotājiem, ka mēs savās mūzikas stundās cenšamies arī vairāk saistīt mūziku tieši ar praktisko muzicēšanu, ar bērnu pašu piedalīšanos vairāk procesā. Piemēram, mēs ar savas klases bērniem arī praktizēju iešanu kaut vai uz prūpas centru, kur mēs katrs bērns individuāli kaut ko spēj podziedāt, vecajiem gaudīm nospēlēt, iet kopā ar viņiem rotaļās, un tā ir tāda iedzīvināta mūzika, viņa nav kā elitāra lieta. Un ar to es domāju, ka mēs arī esam gūši ievērību arī apkārtējā reģiona skolu vidū. Rugāja vidusskola ir labs piemērs, kā darīt darbu kvalitatīvi, arī prom tālu no centra, arī mazā novadā, un balstoties atziņā, ka bērns ir svarīgs, un tas, ko mēs kā skolotāji darām, ir konkrēti šim bērnam. Šajā vietā, šajā teritorijā, ar to situāciju, kāda ir apkārt. Tas ir izglītības kvalitātes piedāvājums, un tāds Rugājos ir labs. Pedagogi uzsver, ka lai arī dara vienu darbu, katrs to veic savā interpretācijā, tāpēc pieredze, kas gūta šāda veida tikšanās reizēs, ir neatsverama. Kopumā mēs darām vienu lietu. Bet saturā mēs darām konkrētajā situācijā ar konkrētiem bērniem, strādājam kopā ar konkrētiem vecākiem un to dara ļoti konkrēti skolotāji. Un katra skolotāja pieredze, kurš veiksmīgi šo darbu dara, ir iedvesmas cienīgs notikums. Jāteic, arī šodien es ļoti gaidu tādu satraukumu, bet priecīgu satraukumu, jo viena lieta ir parādīt skolotājiem, kā tu strādā, ja? Un otra lieta, tad, kad tev kolēģis arī pasaka gan to labo vārdu, bet arī svarīga ir šī konstruktīvā kritika varbūt, ja? Ko tu labāk varētu darīt, ko kolēģis saskatīja, varbūt, ko viņš darītu tajā vietā. Un šī dzīvā doma apmaiņa ir tieši tā, kas pilnveido varbūt labāk par daudziem kursiem. Jāpiebilst, ka no nākošā gada projekts Skola 2030 ietveros paredzēts vidējās vispārējās izglītības posmā piedāvāt skolēniem padziļināt apgūt 3 mācību priekšmetus, kamēr pārējos apgūtu vispārīgi vai optimāli. Rugāju novada vidusskola, izvērtējot skolēnu intereses un skolas iespējas, uz šo brīdi nolēmuši piedāvāt 3 izvēles grozus – valodas un sociālās zinības, dabas zinību un trešo, kas sevi ietver angļu valodu, matemātiku un programmēšanu. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.